Tuvojas septembra vidus, un tas iezīmē nevienu gada dienu kopš Evikas Siliņas vadītās valdības apstiprināšanas, bet arī mēnesi līdz valsts budžeta likumprojekta iesniegšanai Saeimā. Un tas ir brīdis, kā izteicies finanšu ministrs, kad jābūt pilnai skaidrībai par gaidāmajām izmaiņām nodokļos. Kā pašreizējais nodokļu izmaiņu piedāvājums, kurā arī paredzēts fiksēts un lielāks neapliekamais minimums, paredz aizsargāt ģimenes ar bērniem un atvieglot strādājošu vecāku situāciju. Sarunāsimies ar Saeimas deputātu no opozīcijas esošās Nacionālās apvienības Uģi Mitrēvici. Labrīt. Labrīt. Iesākumā gan mēs vēlamies vaicāt par Latvijā nokritušo Krievijas militārās nozīmes dronu, tātad tas noticis nedēļas nogalē. Pašlaik jautājums jau ir pacelts līdz NATO un Baltijas gaisa telpas patrulēšanas līmenim. Pamatā tātad ir jautājumi, kāpēc NBS to nenotrieca vai laikus pamanīja bīstamību, cik ilgi monitorēja, kādus lēmumus pieņēma vai nepieņēma. Jautājums, ko notikušais jūsu ieskatā liecina par tik tiešām Latvijas gatavību šādām situācijām kopumā, kā mēs varam reaģēt? Nu jā, es noteikti neesmu aizsardzības eksperts, lai teiktu, bija jānotriec, nebija jānotriec, algoritms ir jāmaina, nav jāmaina, bet kā viens no mums, kas staigā pa Latvijas zemi, kā cilvēks, man ir tikai viens jautājums, vai esam drošībā. Un tas ir tas, kur es meklēju atbildi un kur es gribu sadzirdēt no visiem, kas mēģina pozicionēties vai paust kādu viedokli par šo tēmu. Un ja es gribu tā kā dziļāk jau meklēt to atbildi vai tādu apliecinājumu tam, ka es esmu šodien uz pusdienas laiku vēl joprojām drošībā, es noteikti mēģinu pajautāt, vai tas viss, kas lidos Latvijā iekšā nesankcionēt turpmāk, tiks saulēcīgi identificēts. Nu, ja es gribu kaut ko mēģināt saprast un... Pamat jautājums, vai tas neuzskatīs manus galvas. Ar notriekšanu, bez notriekšanas, tas pat man nebūtu tik svarīgi par to, lai domā tiem, kam par to ir jādomā, bet man kā cilvēkam ir vienkārši jautājums, kam es gaidu atbildes, un šīs atbildes šobrīd nav. Un tas ir tas jautājums, ko sabiedrība sagaida jau nedēļu, mēs gaidām šo atbildi. Tātad runa ir par komunikāciju no amatpersonu puses. Atbildi, vai mēs esam drošībā vai nē. Vai drons, kas ielidos rītdien, mūs neapdraudēs. Vienkārši atbildi. Ar algoritmiem, bez, ar NATO, bez. Tas nav svarīgi sabiedrībai. Mums ir svarīgi saprast un tie, kas pauž šo gatavību aizsargāt mūs, ka viņi mūs pārliecina. Šobrīd tā komunikācija nav tāda. Par nodokļiem un to izmainīšanu arī tad turpināsim. Šis lielais notikums sākotnēji ļoti cerīgi un plaši diskutēts. Mēs zinām, nodokļu darba grupa ļoti ilgi pie tā strādāja. Tad tāds pilnīgi izvērsts pretēji tika šis piedāvājums uzņēmēji sākotnēji to noraidīja un partneri. Tad beigās tā kā piepucēts kompromiss atrasts. Klumpačiem esam tur gājuši, bet tad pašreizējais nodokļu piedāvājums, ka mēs esam arī stāstījuši saistīts ar fiksētu ieplikuma minimumu, ienākumu nodokļu sliekšņus, citus piedāvā arī pensiju līmenis no otrā uz pirmo, šis tas tiek pārliks. Kā tas kopaina jums izskatās? Nu, jāsaka tā, ka šobrīd, kad tas pirmais skurbums jau sāk iziet pēc šīs ziņas, kas pāršalts Latviju, ka beidzot ir atrasts kompromiss, Latvijas iedzīvotāji kā nopūtās, nu tad beidzot esat vienojušies, mums paliks dzīve labāk, tās gaidas, ko vienmēr mēs gaidām sabiedrību. Šis skurbums tiešām jau iet uz beigām un šobrīd parādās arvien vairāk viedokļi, ekspertu viedokļi, sabiedrības pārstāv viedokļi, arī sociālo partneru viedokļi, kas jau sāk runāt vairāk, sakot, ka izņemot pāris lietas, kas nevis mūs nostāda konkurētspējā ar kaimiņiem, bet mazina šo plaisu konkurētspējas plaisā, mēs pamatā šobrīd saprotam, ka šī nodokļa, tā saucamā reforma, nav par labu iedzīvotājiem kopumā un nenesīs sabiedrībai tās gaidas, kur sabiedrība sagaida. Un te es vairāk tieši domāju par ģimenēm ar bērniem. Nu, patiesībā šī plaisa pat starp ģimenēm ar bērniem un bez bērniem palielināsies, jo nodokļu tā saucamajā reformā šis atskaites punkts ir strādājošais, uzņēmējs valsts nodokļi, bet šeit nav ņemts par pamatu ģimenes, rocības vai turīguma jautājums, un aprēķina pamatā nav tas, kā uzlabosies ģimeņa stāvoklis. Tad runa par apgādājumu šeit precizēšanas situāciju. Precīzi, jā, apgādājumu, tad šis apgādājumu slieksnis, kas stāv no 20. gada 250 eiro un neapliekamais minimums, kas tagad ir pacelts uz 510, šī proporcija ir pazudusi, jo tai bija jābūt apmēram 80% no šī neapliekamā minimuma bija jābūt šim atvieglojumu apgādājumu esošu personu. Tātad patiesībā uz šodien dienu šajā
tā saucamajā nodokļu reformas projektā būtu jābūt, ka šīs atvieglojums apgādājuma persona ir 400 eiro. Un tad tas runātu, kad mēs runā, tad tas teiktu, jā, mēs ejam pareizā virzienā attiecībā uz ģimenēm un bērniem, runājot par nevieldzības mazināšanu. Bet tad to, jūsuprāt, vēl ir iespējams labot? Situācija vērst par labu? Kā? Es neesmu šajā grupā, es neesmu arī tajā finanšu ministrijas pusē, kas šobrīd bremzē vai nebremzē kaut ko. Nu, ja to neizmaina, tad šī plaisa tikai palielināsies, jo, nu, ja kāds teica, ka reforma, ja to tā var saukt nodokļu, pārskatīšana notiks reizes 4 gados, nu, tad es nevaru iedomāties, kā tas izskatīsies pēc 4 gadiem, ja tas tā paliks, kā tas ir šobrīd attiecībā uz ģimenēm ar bērniem. Bet likuma projekts pats par maternitātes un slimības apdrošināšanu, es saprotu, tas ir tas nosaukums. Cik augstā dienas kārtībā tas pat laba ir vispār? Jā, nu šī tā lieta, ko mēs šobrīd virzam, ko es esmu vienojies ar sociālajiem partneriem, ar neuzskām organizācijām, ka šobrīd tas trūkums arī, kas šobrīd ir vecākiem, kas ir bērnu kopšanā un grib piestrādāt. Šobrīd viņi, mēģinot legāli piestrādāt vai atrast darbu šajā laikā, viņi zaudē pusi no šī pabalsta, kas jau ir tā 43,75%, un tas ir negodīgi pret vecākiem, kas mēģina kaut kā šo iztrūkumu budžetā nākot pasaulē vēl vienam cilvēciņam, mēģina ģimenē sabalansēt, tomēr šī nauda vecākam ejot kopšanas atvaļinājumā paliek mazāk loģiski, un līdz ar to līdz šim tas ir noteicis, kad ja vecāks mēģina legāli strādāt, šis pabalsts tiek samazināts vēl pa 50%. Mēs rītdien iesniegsim Saeimā šo likuma projektu, kas labos šo kļūdu, nosakot, ka turpmāk vecākiem bērnu kopšanā, un te ir runa par abiem vecākiem, izmantot šo iespēju samazināt savu darbu slodzi, vienlaiks nepazaudējot šo bērnu pabalstu vai valsts pabalstu, ko valsts dod šobrīd par bērnu šajā laikā, un tādā veidā nodrošinot, ka netiek veicināta ēna ekonomika, ko mēs zinām, ka tā ir problēma šobrīd vecākiem. Vecākiem tiek saglabāta, nu tad šī kvalifikācija, darba stāžs turpinās, valsts ekonomikā arī ienāk legāli nodokļi par to, ka vecāks šajā laikā strādās, un tas ir absurds, ka tas šobrīd tā nav. Tā jūsu iecera, ja mēs precīzi varam vēlreiz izstāstīt bērna kopšanas atvaļinājuma laikā, tātad viens vecāks turpina tā kā ierast strādāt, otrs vecāks ir ar bērnu, saņem šo pabalstu, bet viņam ir iespēja arī turpināt strādāt ne uz pilnu slodzi un saņemt atalgojumu. Tas princips, kam būtu jābūt, ka abi vecāki var samazināt slodzes, šo bērnu kopt, solidāri, līdzvērtīgi, un vienlaikus tam šis pabalsts netiek samazināts. Šobrīd šis princips, ka viens vecāks, kurš uzņemās šo bērnu kopšanu, nu, nestrādā šajā laikā, lai nezaudētu šo valsts pabalstu. Šis princips tiek mainīts, ka šie vecāki var strādāt abi divi, un vienlaikus saņemt arī šo pabalstu. Nu, lūk, bet tas jau tad prasa kaut ko, kā saka svešvārdā, fiskālu kaut kādu ietekmi. Tad budžeta skaitļos vai bilancē tie aprēķini jums arī ir, jo, nu, savā ziņā mēs saprotam, ja vecāki turpina saņemt pilnu pabalstu, bet samazina slodzi, nu, tad kaut kur tā summa jāņem ir citur. Es teiktu, ka tie šobrīd pēc provizoriskiem aprēķiniem, ņemot vērā labklājības ministrijas datus, tie ir apmēram ap 14 miljoni eiro. Nu, redzot to, kā šobrīd valstī ikdien mēs saņemam jaunas ziņas par nesaimnieciskumu, izšķērdību un dīvainiem lēmumiem un dīvainiem darbiem valsts budžeta pusē vai mūsu valsts saimniecības pusē, kur iet runa par simtiem miljonu un pat atsevišķos gadījumos par miljārdiem, kas iespējams būs nodokļu maksātāju maksājums. Tad atvainoju 14 miljoni šeit. Tas jau būtu visu sapnus noteikti tik vienu nesaimniecisko izdevumu pozīciju pārvērst par saimniecisku un ļoti racionāli ieguldītu, bet no dzīve ir dzīve un bieži vien ir daži izdevumu pozīcijas, kuras ir neatgūstamas, kā mēs redzam. Bet tad vai šī iniciatīva kolēģi atbalstu Saeimā kaut kādu varētu saņemt? Es ceru, ka jā, jo es neredzu nevienu loģisku pamatojumu, kāpēc nē, jo 14 miljoni ir tikai izdevuma puse. Mēs taču zinām, ka šie vecāki, ja viņi varēs strādāt, viņi nodokļos atkal maksās atpakaļ valstī ienākošo nodokļu daļu. Tā skaitā ēna ekonomikas mazināšanās, tā skaitā Latvijas kopējais koproduktu pieaugums. Tur ir tikai pozitīvas pazīmes šiem lēmumam. Es teiktu, ka es neredzu nevienu argumentu, kamdēļ, lai neatbalstītu. Nu, ja mēs nevaram nodokļu
tā saucamajā reformā vai budžetā atrast šobrīd finansējumu ģimenēm. Un šobrīd jau virmo gaisā ziņas, ka nebūs palielinājumi pabalstos vai kādu citā ģimenēm ar bērniem. Tad vismaz izdaram šo mājas darbu vienu no darbiņiem, kas ir tikai apmēram 14 miljoni. Tam būtu jāiet kopējā budžeta projekta paketē, jūsuprāt, šim? Nu, šim ir jāieguļ budžeta paketē, un šim ir jābūt no labklājības ministrijas budžeta paketes sastāvdaļai, un ministra kabinetam to jāliek iekšā budžetā, un šim fiskālā ietekme ir nenozīmīga ar tiem ieguvumiem, ko sabiedrība, ko ģimenes ar bērniem iegūs šī periodā, kad viņas ir aizmirsts šī plānošanas periodā. Vēl kāds temats Sevika Siliņas vadītajai valdībai tūdaļ arī apritēs gads. Ko izdevies valdībai paveikt jūsuprāt valsts labklājību veicinoši, ja mēs par šo lauciņu arī turpinam? Nu, es šobrīd neredzu liels iegūms, ko tieši saņem ģimenes ar bērniem. Un tā politika, ja viņa ir tāda, arī ejot uz nākamo gadu, tad tas nav labi. Kaut kādu nelielu uzlabojumu, kaut kāds neliels tātad uzlabojumu apjoms parādās, bet tomēr tas tīri tā nu, kosmētiski, kā šobrīd sabiedrība to vērtē. Es teiktu, ka ir jābūt lielākām ambīcijām, ir jābūt vairāk nu, tai sajūtai, ka tu esi daļa no sabiedrības, un tad tie lēmumi nāks paši no sevīm, taisnīgi, pareizi sabiedrības interesēs, un par pamat ņemot, ģimenes ar bērniem, jo viena no Latvijas trim nu, tā teikt, lielākajām apdraudējuma problēmām ir dzimstības samazināšanās. Mēs zinām, ja drošībā mēs redzam, ka nākamā gada budžets ir prioritāte, ko jāsaka, šī valdība dar pareizi. Ekonomiskā atpaliecībā kaut kas nodokļu tā saucamajā reformā tiek mēģināts darīt, nu, bišķiņ. Un tomēr, attiecībā uz dzimstību un uz to nu, vienu no lielākiem apdraudējumiem, kas šobrīd, nu, ko mēs sakam, uz pēc 50 gadiem Latvijā ļoti daudz mazāk iedzīvotāji, pusmiljards pēc aplēsēm, pēc provizoriskiem aprēķiniem, nu, tā ir katastrofa. Līdz ar to, ja šo problēmu nerisina šodien, Tad mums nav rītdienas, un šai ir jābūt valdības prioritātei. Šobrīd es neredzu ne šī gada budžetā, ne arī nākamā gada budžeta aprasēs, ka dzimstības veicināšana vai šī dramatiskā situācija, ka mēs katru gadu vidēji par 1000 bērniem piedzimst mazāk Latvijā, nu tad tas nav risinājums, un tas nevar būt vērtējums kā labi, un kad ir kaut kas izdarīts vai tiek plānot darīt pareizi sabiedrības un Latvijas tautas pastāvēšanas interesēs. Nu ko, paldies par jūsu vērtējumu. Acīmredzot tiešām prioritāte, kura varbūt diendienā netiek ietērpta skaitļos, bet ir ļoti nozīmīga, ja mēs gribam racionalizēt arī skaitļu. Griezumā pēc vairākam desmit gadiem jau pavisam noteikti un arī šodien. Paldies, ka atnācāt. Uģis Mitrovicis, Nacionāla fienība. Paldies par sarunu.